Elmārs ar sievu pirms pāris gadiem bija īsteni pilsētnieki, tomēr daba, miers, burzmas nesamība lika pieņemt lēmumu par dzīvošanu laukos. Tomēr vīrietis atzīst, dzīvošana laukos ir ar izaicinājumiem. Pa ceļam jau tā kā, kad braukāju pa šeieni, skatījos mājas, sapratu, ka tūmā veikals nekur nav. Tuvākais līdz pagājušajai nedēļai bija kaut kur aptaņi 14 km. Viņu aiztaisīja tagad siet. Tagad tuvākais ir 20 km Gaujiena. Bet, piemēram, arī viena lieta, jā, ko es aizmirsu pieminēt, kas vēl bija svarīgi, kas ļoti tā kā jāņem vērā, degvielas pildīšana. Teiksim, džips diezgan labs patēriņš ir, un tad tuvākā degvielas uzpildes stacija ir 30 km. Pie robežā esošais Vārtavas pagasts ir viens no retajiem, kur cilvēks skaits pēdējos gados nedaudz pieauga. Šobrīd tajā dzīvo vairāk nekā 320 iedzīvotāji. Tomēr citos pagastos un novados situācija nav tik rožaina. Piemēram, Alūksas novadu no 2018. Gada līdz 2023. Gadam pamets gandrīz 1500 iedzīvotāji, bet uz novadu pārcēlušies vien nedaudz pāri 800, un viens no iemesliem ir bailes par nākotni. Cilvēkiem šī te trauksme noteikti ir, ja, un pašvaldības uzdevums šo trauksmi mazināt, un kopiski valstiski uzdevums ir mazināt šo trauksmi, lai tā ietekme nebūtu tāda, ja, jo skaidrs, ka cilvēki domā par to, ja nu stundā X kaut kas notiks, tad mēs atradīsimies visdrīzāk ne tajā pašā drošākajā vietā. Ja, tā kā, nu. Otrs iemesls Alūksnes novada iedzīvotāju negatīvai migrācijai, izglītības iespējas un darbs. Apkopojot informāciju par Vidzemi, var secināt, ka cilvēkam šodien vairāk nekā iepriekš ir būtiski justies drošam. Svarīga tā mobilitāte, un tad tas cilvēks jutīsies pats cilvēcīgi droši, un, protams, arī šī drošības politika un ģeopolitiskā situācija šobrīd. Tāpēc, ja mēs skatāmies uz karti Vidzemes pierobežā, taisni pierobežā gan ar Igauniju, gan arī ar Krieviju, tad tur tā statistika ir visskarbākā. Vidzemē pēdējo gadu laikā iedzīvotāju skaits saruts par aptuveni 20 000. Galvenie iemesli ir pakalpojumu pieejamība attālaukos nostūros. Ka laukos dzīve nebūtu nav lēta, un tās viensētas, kas ir jau vēsturiski mantotas un vecie ļaudis dzīvo tur un nodarbojas ar tradicionālām tādām lauksaimniecības darbiem vai ko citu ar laiku, nu, protams, ir jāņem vērā tie 21. Gadsimta visi izaicinājumi, modernizācija un tā tālāk ar laiku izzudīs. Smiltens novada pērni pametuši gandrīz 300 iedzīvotāji, bet pārcēlušies uz to vien 132. Cik iedzīvotāji aizbraukuši uz ārzemēm nav precīzi zināms, taču populārākās valsts joprojām ir Vācija, Lielbritānija un Skandināvijas valsts. Iedzīvotāju samazināšanās pierobežā ir arī drošības jautājums. Tā atzīst Vidzemes plānošanas reģions. Pašvaldībās saka, vietvarām un valstī jāveic nopietnas un steidzams darbs. Tāds ļoti svarīgs punkts ir ceļu infrastruktūras sakārtošana. Nu, ja ir labs ceļš, tad cilvēkam šie ir pāris 10 km, lai sasniegtu sev vēlamo pakalpojumu, un tas nav tāds šērslis, lai tagad mainītu dzīves vietu. Ko Latvijā politiķi nacionālā līmenī saprot ar lauku teritoriju, un kā viņi vēlas pie tā finanšu resursu, kas Latvijas valstī ir pieejams, tomēr mobilizēt tos cilvēkus palikt laukos vai atgriezties. Pašvaldībās norāda, ja šis jautājums netiks risināts kvalitīvi un arī ātri, tad liela daļa Latvijas attālāko reģionu būs neapdzīvoti. Miks Kuncevičs, Dāvids Cieviņš, Latvijas televīzija.